kāpēc es vispār to daru, lai šo sportu popularizētu un izvilktu cilvēks no mājām un teiktu, nu, ka ar sportu tu arī dzīvē var daudz ko panākt. Dzīvot laimīgu dzīvi, protams, tev ir jāstrādā kā zirgam, bet nu, pēc tam tu vari ar lepnumu pateikt, ka tu to esi izdarījis. Un tikai tā pārvarot sevi, tu vari kaut ko sasniegt dzīvē. Mana bērnība nebija diez ko jauka un īstenībā arī tur nav ko īsti atcerēties, jo neviena atmiņa ar mammu man nav bijusi. Laikam vienīgā, kas ir iespiedusies, ir tas, ka man bija kādi 4-5 gadi, ka mēs devāmies uz tā laikā Rīgas fotostudiju, man liekas, tā viņa saucās, un mēs uztaisījām fotogrāfijas kopīgās, un tās ir vienīgās, kas man ir dzīvē palikušas no mammas, un kaut kad, nezinu, kādu pusgadu apakaļ man māsa tīrīja savus plauktus un atrada manu albumu veco, un tur bija bilde ar mammu, un es vēl teicu, es biju aizmirsusi, kā izskatās mana mamma. Tā kā par bērnību es neko jauku un foršu atcerēties nevaru. Vienīgais, laikam, ar māsu labā atmiņa bija tas, ka mēs bijām cirkā, un es stāvēju bloks lamai, baltai lamai. Paldies Dievam, viņa man neuzspļauj neko. Tā kā, jā, tā bērnība tāda, kāda viņa ir. Mammas mēs arī neizvēlāmies. Tā kā, es mīlēju mammu tādu, kāda viņa ir, bet, protams, tagad, kad man būs pašai savi bērni, kādreiz es noteikti audzināšu viņus savādāk un centīšos darīt tā, lai es viņiem atmiņā paliktu ar labām lietām, nevis tikai ar sliktām, jo pārsvarā par mammas var teikt tikai sliktas lietas. Pirmkārt, viņa bija alkoholiķa, diemžēl. Un es viņai īsti nerūpēju, jo tad, kad man mamma palika stāvoklī, viņa arī mēģināja no manas tikt vaļā. Un laikam es jau vēderā esmu bijusi pietiekami spēcīga, lai nāktu šai pasaulē. Un tad tas ir kaut kāds, teiksim, tāds tas ceļš, kas man bija jāsāk jau no mammas vēdera un līdz šai dienai. Tā kā, nu, teikšu tā, ka man tā dzīve nav bijusi ļoti, ļoti viegli, jo man bija 13 gadi, kad man māsa paticīja tā autoavārijā un, jā, salauza mugurkaulu, kaklu. Un, teiksim tā, no 13 gadu vecuma es uzņēmos rūpes kā pieaugušam cilvēkam. Tā kā man pusaužu gadi arī īsti nebija. Es nezinu, kā tas ir, iet uz randiņiem pusaužu vecumā, aiziet uz kīno. Un darīt daudzas lietas, kas pusaudzim pienākās. Tā kā man bija skola, mājās taisīt ēst, mazgāt drēbes, rūpēties par māsas meitu, par māsu. Un vienīgā brīvais laiks, kas man bija, tā bija kaut kaut pusotra stunda dienā. Un tad, nu, es paspēju aizskriet uz treniņiem. Tā man bija laimes sajūta, kā varbūt tanī brīdī es sajūtos kā pusaudzis, esot treniņā, basketbola treniņā. Tā kā īsti pusaudžu gadi man arī nav bijuši, tā kā. Bet es nenožēloju ne mirkli, jo šajos gados es iemācījos gatavot ēst, tā kā ir uzturēt māju tīrībā, un tas man noteikti tagad noder, varbūt par traku noder, jo mājās es esmu pedants tagad, tā kā. Jā, es māku gatavot, un, jo mūsdienās, man liekas, ļoti daudz pusaudžu jauniešu un sievietes nemāk gatavot ēst, tā kā es varu lepoties ar to, ka es daudz ko māku. Es varētu sevi saukt par dzels lēdī sabiedrībā noteikti, jo cilvēki nekad nav redzējuši manas, teiksim, tās skumjas vai tās bēdīgās vai tādas asaras. Jā, ir emocijas sportā bijušas un tādas asaras, bet tās nav saistītas ar to, kas ir noticis manā dzīvē. Un es atzīšos mājās, es raudājos bļāvus spilvenā, kāpēc ar mani notiek šīs lietas. Bet es nezinu, kāpēc, bet man liekas, ka katram no mums ir kaut kas tāds, kad ir jāizraud, jāizbļauj, un tad atkal var pacelt galvu, doties uz priekšu. Un, nu jā, nu es nezinu. Es esmu tā lēdi un darbojos un daros un mēģinu tajās negatīvajās lietās saskatīt to pozitīvu. Varbūt tas izskatās traki un izklausās traki, bet nu, tāda es esmu, jo dzīve jau mums māca kaut kādas lietas. Un no tām negatīvām arī vajag pamācīties, tā kā laikam tas tā dzels lēdies būšu mūžīgi mūžos. Uz Vācijas devos ne jau tāpēc, kad es gribēju labāk dzīvot, vienkārši sanāca atrast savu pirmo mīlestību, teiksim tā, mūsu vašu balliņš latvietis, kuram piedāvāja ārzemēs spēlēt basketbolu, un mums tur, kā sacīt, mīlestība virmoja gaisā, un viņam piedāvāja Itālijā spēlēt, un es devos viņam tā kā līdzi, un man bija ļoti, ļoti grūts šis solis,
doties viņam līdz sākumā uz Itāliju, jo man bija jāpamat reāli mana māsa un māsa meita, un es nezinu, es man liekas pāris dienas noteikti raudāju, jo es domāju, kā viņas bez manīm tiks galā, bet viņas ir malacis, viņas tika galā bez manas, un pēc tās Itālijas es devos uz Vāciju, jo atkal puisim piedāvāja spēlēt Vācijā, un tā kaut kā aizbraucot uz to Vāciju, man bija darba piedāvājumi, lai es nesēdētu mājās kā mājasemniece un netaisītu ēst un negaidītu savu bijušo puisi no treniņiem un pabarotu un samīļotu un lutinātu. Tad es arī izdomāju, ka ir jāiemācās valodu un jāstrādā. Jā, un 10 gadus es pavadīju Vācijā. Un tā nebija īsti laimes zeme, kur dzīvot, bet es guvu lielisku pieredzi visā un sapratu, ka tomēr mājās ir vislabāk. Tā kā Vācu zemē bija labi, bet mājās ir vislabāk. Šī liktenīgā diena bija 2012. Gads, 5. maijs. Pulksteni gan neatceros, bet bija kaut kā, varētu būt 11-12 pa dienu. Es biju tenī dienā sarunājis, ka došos pie draugiem uz citu pilsētu, tā kā basketbola spēle pastīties, un es jau tenī dienā piecēlos par vēlu, kavēju, skrēju, lecu. Varbūt tā bija zīme, ka man nevajadzēja nekur doties. Braucot pa autobānu, man vajadzēja mainīt autobānu un tā kā uzbraukt uz nākošo. Tādī situācijā, kad sievietei ir jāuzņem ātrums, kas man priekšā braucīja vecāka gadagājuma tā kundze, viņa izdomāja, ka jānobremzē, un tādī dienā lija šausmīgi lietus, un tikko bija uzliets asfalts. Un mēs zinām, ka tieši tikko uzliets asfalts ir ļoti, ļoti slidens, tā kā apmēram tā kā ledus būtu melnais. Un tādī brīdī varētu būt, ka jau man bija uzņemts kaut kāds 100 km stundā, jo autobāds zem 130 nemaz neiet. un sieviete priekšā nobremzē, un man nekas cits neatlika, kā nospiežot sajūgu, varbūt, kur bija kļūda sajūga un bremze. Es viņai ieslīdēju tur aizmugurē, tādu lielu buču iedevu. Bet paldies Dievam, sievietē nekas nebija, un man idejas, ka arī nekas nebija, es izkāpu no mašīnas, jūtu kaut kas nav kārtībā, bet es domāju, varbūt šis ir stresa tāds brīdis, pirmā avārijas manā mūžā. Atbrauc policija, paprasīja, vai vajag ātro palīdzību, es tā kā atteicu, domāju, gan jau būs viss kārtībā, tas stress pazudīs un arī visas tās sāpes. Un aizbrauc mājās, un nākošā dienā nevarēja izkāpt no gultas, un mani aizved pie daktera, dakterim izstāstu, kāda situācija bijusi ir. Viņš uztaisīja divas blokādes, neuztaisot ne rengenu, ne magnētisku, un ar to viss sākās stāsts, kad sāka pamazām attiekt kreisā kāja, pēc tām ar laiku labā kāja, un nevarēja vairs pastaigāt. Sanāca, ka kaut kādu pusgadu laikā pilnībā iesēdos ratiņkrēslā, un sākām meklēt, kas noticis, kāpēc, un varbūt ir kaut kas labojams, bet sākumā pat Vācijā ārsti uzskatīja, ka man pie psihiatra jāiet, jo, redziet, es prieku pēc sēžu ratos un cilvēku apkārt ar par to pašu runāju. Un tagad tikai 2018. Gadā es aizbraucu uz Vāciju, uz speciālu klīniku, kas ir tieši cilvēkiem, kas ir ar muguras smadzeņu bojājumiem un tā tālāk. Un viņš pat vēl neatverot manu mapīti, kur bija diezgan bieza, uzreiz pateica, kas ir noticis. Protams, viņš pēc tam apstījās un paskaidroja, ka tur ir bijis lausts, nevis tā pilnībā, bet ielūzis. Un šīs lūzuma vieta bija tā kā spieda uz muguras smadzenēm un uz nerviem, un attiecīgi arī bija asins izplūdums. Un ja būtu uztaisīta magnētiskā, tad redzētu to visu. Apmēram 3-4 mēneši man būtu jāpaguļ uz cietas virsmas, tā nekustīgi, lai šie kauli saugtu, jo mēģinot staigāt, vingrojot, es tikai sliktāk to visu padarīju. Dakteris teica 80%, ka es būtu staigājusi. Tā kā tāds, pēc sanācis kaut kādi 6 gadi pagāja, kamēr sapratām, kas ir pa vainu, un beigās jau īstenībā ārsts ir vainīgs. Protams, es arī vainīgi vajadzēju uzstājīgāk varbūt to teikt, ko vajag darīt vai nevajag darīt. Bet, laikam, tādī brīdī sāpes bija tik liels, ka man gribējās tikai no sāpēm tikt vaļā. Tā kā, šeit es esmu tagad, un jau ir pagājuši 12 gadi, kopš es pārvietojos ar 4 zirgspēkiem. Kad es sapratu, apmēram pagāja 2 gadi, kad mana dzīve būs šādā veidā, kad es vairs nebūšu 1,72 m, bet būšu 1,50 m, un man būs grūtāk tik pie tiem augšējiem plauktiem. Pagāja apmēram 2 gadi, kamēr es apradu, iemācījos sevi saprast manu ķermeni no jauna, iemīlēt sevi no jauna. Jo tanī brīdī man bija jautājumi, kāpēc ar mani, ko es tādas izdarījusi, jo ļoti jocīgi liekas, kad mana māsa,
cieta autoavārijā, lauza kaklu, var sakot muguru. Mans brālis ir pabijis ratiņkrēslā, un arī es, tā kā varētu būt, ka mums mamma tur vai mammas kaut kādi radi attāli ir sastrādājuši kādus nešpatnas lietas, un mums tā kā bērniem jāizpērk šīs te, kaut kādas tās lietas, tā kā laikam tā kaut kas velkās līdz no tās dzimtas, tad mēs izpērkam bērni, tā kā. Bet brālis staigā, protams, slikti staigā, bet tad mēs ar māsu esam tās divas, kas jā, viņi jau 26 gadus sēž ratiņkrēslā un es 12. Man sevi grūti nebija pieņemt, nē, protams, bija, bet varbūt nedaudz vieglāk, kā varbūt cilvēkiem, kuri, kā lai saka, nav tanī vidē, jo es iepriekš biju tanī vidē, jo man māsa bija ratiņkrēslā un es redzēju, kā cilvēki dzīvo, kā viņi cenšas savu dzīvi uzlabot, lai varētu būt neatkarīgāki, un tas varbūt man nedaudz bija vieglāk pieņemt to, jo es redzēju, ka cilvēki dzīvo. Jā, viņam ir kaut kādi ierobežojumi, bet ar to dzīve nebeidzās. Un tas bija arī, protams, tanī laikā man draugs ļoti palīdzēja, un tas pats ratiņbasketbols man vilka ārā no tās bedres. Tā kā man varbūt bija nedaudz vieglāk, bet tāpatās tas nav tik vienkārši, jo tu zini, kā ir sajust zāli zem kājām vai ūdeni, un tagad tev šī spēja, teiksim, tā tiek atņemta. Tā kā, teiksim, tā, kā lai pasaku, vidēji grūti bija, varbūt tā varētu paskaidrot, bet te... Bet, nu, es pieņēmu sevi tādu, un tagad es esmu traka blondīna, un kā buldezers visam cauri, un dzīvoju laimīgi dzīvi īstenībā. Ceš līdz zeltam, Parīzes zeltam, man gāja ļoti grūti, jo pirms Parīzes paralimpiskajām spēlēm es vispār nezināju, vai es braukšu, vai es vispār turpināšu sportu nodarboties, jo pēc Tokijas paralimpiskajām spēlēm apmēram pusotru gadu es neko nedarīju. Es biju tā kā, teiksim, tā sauksamība par profesionālo izdegšanu. Un es negribēju ne šķēpu redzēt, ne disku, ne lodi, ne trenažierus. Nu, vispār sporta zāle kā tādu negribēju redzēt. Un vienu brīdi es gribēju jau likt tā kā punktu. Tā kā karjeras beigas. Un jā, nu, pirmkārt tāpēc, ka man treneris nebija, jo man Vācijā treneris vienkārši 3 mēnešus pirms Tokijas paralimpiskām spēlēm pateica, es tev trenēt nevaru, un tad tu tā šokā sēdi, kā tu tagad sagatavosies spēlēm. Jā. Tā kā Tokija man bija ļoti smagas sacensības tieši psiholoģiskā ziņā, jo fiziski es biju ļoti gatava, bet psiholoģiski bija ļoti grūti, jo ja tev nav treneris, kurš tev atbalsta, palīdz un sagatavo to pašu plānu, nu, tad ir kā ir, un paldies manai fizioterapeitei, kā es saku, mamītei, pieņemtai mamītei, Signe Rinkulei. Bez viņas es arī nebūtu tur, kur es esmu tagad, jo viņa reāli Tokijas paralimpiskajās spēlēs mani vilka aiz matiem ārā no visa. Mēs raudājām, smējāmies, bet mēs izdzīvojām tās spēles, paldies Dievam. Un pēc spēlēm pateica, ja tev nebūs treners, es pie tevis vairs nenākšu, es nebraukšu tev līdz uz sacensībām. Nu jā. Un tad es atbraucu mājās no spēlēm un teicu, viss man pietiek. Man pat paralimpiskā komiteja teica, nu, tad dodies uz bezdarbniekiem, tad, ja tu gribi tā kā beigt karjeru. Nu, un kaut kādā veidā arī vīrs tur pakstīja, nu, ko tu tagad darīsi? Es saku, iešu par kasieru strādāt, ja vajadzēs pelnīšu naudu tādā veidā. Bet tomēr tas sports laikam manī ir iekšā, ko es sevi atceros. Un jā, tad man jāsāk bija meklēt treners, bet treners, teiksim tā, nosacīt uzradās pats, jo tā, kad es vienu dienu sēdēju Facebookā, izlēca viņa sieva ārā, tā kā, nu, Facebookā, viņa bija kaut ko tā kā nolaikojis vai nošērojis Facebookā, un tur bija tieši par Arnolds Strenga gāja runa, ka viņš tur meitenes trenē vai kaut ko tam līdzīgi. Es domāju, nu, pagaidi. Es taču ar viņu 2015. Gadā biju vienā treniņa nometnē, nu, viņš taču šēpa māk mest un tagad ir izmācies pa trene. Nu, es viņu sievai uzrakstu, es saku, es nevarētu dabūt tavu vīru telefonu, bet paskaidroju, kāpēc, lai nedomā, ka es tur nezinu, ko taisa daros. Taisa. Viņa man atsūtīja to numuru, bet es nepazvanīju Arnoldam. Un, man liekas, ka Arnolds pats pēc divām vai trim dienām pats pazvanīja un tā kā nedaudz uzbāzīgi, nu, kas tev tur ir, nu, tad tev vajag to treneru vai nevajag to treneru. Nu, un, 2022. Gadā novembrī sākās mūsu kopdarbs, un tas gāja tāds ļoti smags, un es negribīgi braucu uz treniņiem, tad man vīrs tur bakstīja, lai es braucu, tad arī Arnolds mani tur mēģināja tur motivēt un darīt, bet nu, redzēja, ka tur ļoti grūti ir. Un man bija kaut kāds divas nedēļas laika, tenī novembrī, lai sagatavotos un lai vispār tiktu uz pasaules čempionātu 2023. Gadā, jo
ir jāizpild nu, kvalifikācijas norma. Nu, un es aizbraucu uz Portugāli. Divu nedēļu laikā, ko mēs sastrādājām, to sastrādājām. Nu, es aizbraucu uzmet to, ko vajag. Tā kā bija nodrošināta ceļzīme uz pasaules čempionātu. Un, tad mēs kopā līdz tam pasaules čempionātām gājām tā kā pa amerikāņu kalniņiem. Tā brīžiem jau visam gribējās punktu likt. Bet nu, kaut kā saņēmos un izdarīju. Un, tā kad šķēpājas izcīnīja zelta medaļu pasaules čempionātā, tad es sapratu, ka nemaz jau tik slikti nav, ka es tomēr varu to visu darbu un varu turpināt. Un ir tas, tas ir mans aicinājums, un to es māku, un tas man ir jādara. Un, bet šī atkal bija tas pacēlums, kad, nu, ka es turpināšu to, to karjeru. Noteikti līdz Parīzē, jo Parīze man arī likās, ka nu, viss tās būs pēdējās. Nu, tur arī gāja kā pa amerikāņu kalniņiem līdz tām paralimpiskām spēlēm. Un, trenējos cītīgi, brīžiem gribējās arī pasūtīt treneru tiks mājas tālāk, jo man jau viņš bija apnicis. Un es pieļauju domāju arī viņam, jo, nu, kā sacīt, sportisti arī, nu, viņiem psiholoģis brīžiem ir tādi lūzuma punkti. Un labi, ka treneri arī ir psihologi savā ziņā. Nu, un jā, līdz tam zeltam ar savu komandu kopīgi ar ģimenes atbalstu es esmu tikusi. Protams, līdz tam zeltam vēl bija tāds maziņš kritums diskā, kas man ļoti emocionāli bija grūti. Un, nu jā, kaut kā beigās tas zelts ir tāds tā kā dubulta uzvara, un kad to medaļu paņem rokās, viņa ir vissmagākā no visām olimpiskajām medaļām, kas man ir. Un tad es saprotu, ka tas darbs ir atmaksājies. Protams, ne pilnībā, bet ir atmaksājies, un es atguvu savu paralimpiskās čempionas godu, ko es biju 2016. Gadā arī izcīnījusi. Tā kā. Un, jā, laikam to Los Angeles tāds ir pēc tiem 4 gadiem, bet iesim pa maziem solīšiem. Varbūt man atkal uznāks kāds bezdings un negribēsies uz treniņiem. Kad stadionā skan Latvijas himnas, tu nevar šīs sajūtas aprakstīt. Tas ir skudriņas skriem pāri, tu esi izdarījis šausmīgi milzīgi darbi, jo mēs Latvijā esam tik maza. Un man ir tas gods nest to Latvijas vārdu pasaulē, un šī himna tika izcīnīta ar lepnumu. Un, teiksim tā, kad es Tokijā neizdarīju to, ko es biju solījis, jo es teicu, ka Tokijā skanēs Latvijas himna, bet tā nebija, nenotika. Un tā es pēc Tokijas teicu, ka es darīšu visu, lai Parīzē skanētu šī Latvijas himna. Es to izdarīju. Un jā, es jau arī teicu daudzās intervijās, ka šī himna bija veltīta ne tikai man, bet visai Latvijai, tā kā šī ir kopīga uzvara un jā, tās emocijas, kad tev 80 tūkstoši cilvēku pieceļās kājās ir vienkārši, ir grūti aprakstīt, tur vienkārši ir jābūt klāt, lai saprast, par ko es runāju, jo viens ir runāt, otrs ir izjust un redzēt, tā kā ir vienkārši, nu teiksim tā, angliski būtu amazing feeling. Es ļoti ceru, ka arī jā, Latvijā, cik zināms, noteikti pie TV ekrāniem sēdēja, un es ceru, ka šis tikai satuvināja ne tikai cilvēkus kā kopā, bet arī mūsu parasports arī kļūst pamazām populārāks. Un es, tas bija tas mērķis, kāpēc es vispār to daru, lai šo sportu popularizētu un izvilktu cilvēks no mājām un teiktu, nu, ka ar sportu tu arī dzīvē var daudz ko panākt un dzīvot laimīgu dzīvi. Protams, tev ir jāstrādā kā, teiksim, kā zirgam, bet nu, pēc tam tu vari ar lepnumu pateikt, ka tu to esi izdarījis. Un, un tikai tā pārvarot sevi, tu var kaut ko sasniegt dzīvē. Sagaidīšana pie brīvības pieminekļa bija nu, negaidīts pārsteigums, jo mums paziņoja par šo tikai tad, ka mēs lidojām mājās no Parīzes pie check-ina, mums pastāstīja, nu tā, tad mēs darīsim to, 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 šo, to, to. Un es tā, nu labi, tad darīsim to, ko jūs sakat. Un man bija mašīna tieši lidostā pie stāvietas, stāvietā stāvēja, un tad es sajūtos ļoti pacilāti, jo tenī brīdī mūs pavadīja autobusā, un tie, kas bija privātā mašīnā, policijas ekskorts, un es domāju, nu, nākošais, ka tie zilie uguņi man aizmugurē būs, tad noteikti būs par ātrumu pārsniegšanu, nevis kā tagad. Bet ierodoties pie brīvības pieminekļa, man bija pārsteigums, ka tik daudz cilvēki ir savākušies, atnākuši, sapulcējušies, jo bija, man liekas, jau īsi pirms 12. Un zinot to, ka nākošā diena ir darba diena. Un es pieļauju domu, ja būtu bijis pa dienu vai, nu, ap 6-7 vakarā, tu būtu vēl vairāk cilvēku bijuši. Un šī kopības sajūta pie brīvības pieminekļa
apmēram, nu, tā kā sajūta, tā kā būtu Latvijas hokeja izlase tā kā izcīnīt trešo vietu, apmēram tā es noteikti sajūtos tanī brīdī, un es jūtos, jā, ka feini, ka tā bija, un es ceru, ka tā nebūs ne pirmā, ne pēdējā reize, ka mūs vienmēr tā ar ovācijām sagaidīs, un šie cilvēki bija tik sirsnīgi, un, nu, visi gribēja fotografēties, bet noteikti ne ar visiem sanāca, tā kā... Jā, šis ir kaut kas īpašs. To varēšu, es nezinu, ja man būs bērni bērniem stāstīt, un pēc tam mazbērniem ceru stāstīt vai topošajiem sportistiem, jo viņi ir pelnījuši arī tur pēc tam būt, ja tāda iespēja pastāvēs. Mēs atgriezāmies 10. Man liekas, 10. septembrī, ja es nekļūdos, un šodien mums ir jau kāds datums? 19. Nu, šodien jau bija pirmais treniņš. Treneris jau tā saka, nu, vajadzētu jau sākt trenēties. Es saku, es vēl negribu. Nekas, sagribēsi. Tagā man šodien bija treniņš. Rītā man ir universitāte, tāpēc bišķi varbūt grūtāk ir apvienot to, bet sestdien man ir vēl viens treniņš. Tā kā. Un pirmdien jau sāksies, man liekas, jau pilna nedēļa treniņiem. Tā kā lai saka, sportistiem atpūta īsti nav. Nu, teiksim tā, no 365 dienām gadā, nu varbūt 30 dienas man ir atpūta. Es neskaitu sestdienas, svētdienas, kas ir brīvas, jā, jo tās ir oficiāli brīvas, bet tā es strādāju no pirmdienas līdz piekdienai, divi treniņu dienā, kas ir atšķirībā, kas ir jādara, ir apmēram 2 līdz 3 stundas katrs, plus vēl man ir fizioterapija, ja vajag sporta psihologs, tā kā tā ir pilna darba diena, jā, un atpūta. Nu, atpūtīšos, ka būšu pensijā, tad atpūtīšos. Es sapņoju vienkārši par to, lai visi cilvēki ir laimīgi, priecīgi, lai visiem viss ir, lai laba veselība. Es nezinu, es gribu, lai virs zemes ir miers, varbūt par to es sapņoju, lai cevišķi mūsu latviešu skaudība, lai beidz visi skaust par to, ka kādam kaut kas ir un otram kaut kas nav. Tā kā es gribētu, lai viens otru mēs sapņoju par to, lai mēs viens otru atbalstītu. Palīdzētu grūtos brīžos, nevis tieši otrādāk tur, ja kādam ir grūti vēl pasmieties par to. Tā kā sapņoju, lai visi latvieši beidzot ir vienoti, nevis tur skaudīgie, tur sliktie, labie. Tā kā visi, tā kā viena, vienota tauta. Par to es sapņoju. Visu savu dzīvi šķiet, es esmu domājis par citiem un sevi atlikusi kādā otrā, trešā, ceturtā vai pat piektā plānā, jo dodot kādam labu vai palīdzot kādam šī agri vai vēl, tas atnāks tev atpakaļ. Un es ne, arī, piemēram, ko es daru labu, man patīk palīdzēt ģimenēm, daudz bērnu ģimenēm sagatavoties skolai. Tas ir arī man liels lepnums. Tas noteikti nav, es nevaru visām Latvijas ģimenēm palīdzēt, bet es cenšos, kam es varu. Jo es zinu, kā tas ir, ka tu nevar sagatavoties skolai, jo tas ir tāds diezgan dārgs prieks to pašu skolas somu nopirkt vai to penāli. Un jā, to es daru katru gadu. Tad es arī Ziemassvētkos iepriecinu kādu bērniņu un to es daru, jo arī es zinu, kā tas ir, ka tu neesi saņēmis Ziemassvētkos dāvanas un tāpēc es gribu... Es vienmēr domāju par citiem, lai visiem ir labi un jauki un par sevīm atceros tad, kad jau laikam es esmu, ka man vairs nav enerģijas un kad es nezinu, tad gan es par sevi padomāju, bet dažreiz tas ir par vēlu. Tādā ziņā, ka pēc tam ir ilgāks ceļš tāds recovery ceļš uz to atpakaļ, lai būtu atkal spēkām un būtu tāda dzelzs leidī, ko visi manī saredz. Tā kā es esmu tās cilvēciņš, jā, es domāju par visiem citiem.